Bezforu Sporta TV studijā viesojās Ernests Kalve, Barons LZ spēlētājs. Ernests, tu tikko no treniņa, bet vakar bija svarīga spēle Baltijas līgā un izraut uzvaru pret Prienu Žvaigzdes komandu. Pastāst par šo spēli, jo jau ir redzams internetā pēdējais metiens, ja? Kurš atnes jums uzvaru. Arī beigās mēs bišķi riskējām iet uz visu banku, un tas arī izdevās. Un veiksme bija mūsu pusē, tāpēc ka es uzskatu, ka mēs arī bijām pelnījuši vakar uzvarēt. Tev laba spēle, 16 punkti. Kaspars Kambala laikam aizvarīja vienu no savām labākajām spēlēm ar 29 punktiem. Kas notika? Kāpēc tieši šajā spēlē izšāvāt? Ar ko tas izskaidrojums varbūt? Nu, tā spēle aizgāja. Man jau ne pašāk manī. Tā spēle īpaši neaizgāja, bet jā. Kaspars ir iegājis tagad labākā formā, labi citīgi trenējās. Un es arī augļus vakardienas spēlē. Viņam vakar gāja. Un visas tos situācijas, kas bija uz posta, viņš, un es varu teikt, gan visu izmantoju. Jā, laba spēle viņam bija. Kaspars droši vien sagaidīja Leišiem problēmas. Leiši negaidīja, ka būs redzams tikai laukumā vecais labais Kaspars Kambala. Es domāju, ka viennozīmīgi negaidīja viņu tādu sniegumu, un tas nāca mums par labu. Kā ir, teiksim, spēlēt Baltijas līgā? Jūs aizbraucat uz Lietuvu, Igauniju, citām valstīm, Somiju. Tiesā vietējie tiesneši trīs, ja? Nav, teiksim, šie jauktie pāri salikti kaut kādos sīkumos. Ja? Ir tā sajūta, ka varbūt mainiekiem palīdz, ja? Vai tomēr nē, vai tu uzskati, ka viss notiek tā, kā tam jābūt? Nu, tāda sajūta ir, jā. Bet, spēlētāji vienmēr liekas, ka tiesneši nepareizi nosvilpa, bet teiksim, vakardienas spēle visai komandai patika vakar tiesā. Bija pāris strīdīgs epizodes, bet tas ir katrā spēlē, neatkarīgi tas ir Latvija vai Igaunija Latvija. Bet, jā. Salīdzinu varbūt Baltijas līga ar Aldars LBL. Nespēlē Baltijā gan vadošie Latvijas klubi, jā, Ventspils, VF, nav arī Žalgiris, Lietuvas Rītas. Kā šīs līgas tu vērtē? Kurā varbūt ir augstāk līmenis, lielāka spriedze, atbildība, ja tā var salīdzināt vispār? Jā, tā Baltijas līga vairs nav tāda Baltijas līga, kā tā bija agrāk, agrāk, kur bija top komandas. Bija Žalgiris, Rītas, Kalefs, ASK, Barons. Nav tā līga, bet mums, cik es saprotu, Baronam vairāk svarīgi tā Latvijas līga. Vairāk koncentrējamies uz to līgu, bet Baltijas līga ir labi priekš pieredze gūšanas. Spēlētājiem, jaunākiem spēlētājiem vai citiem, kuri nav iejutušies izspēlēt un uzspēlēt. Un jā, tā līga nav slikta. Ir trīs valstis, ne četras, jā, Somija vēl ir. Mums ir divas spēles nedēļā, kas nav tik slikti, jo nezinu, ka dažiem spēlētiem varbūt ir grūtāk, ka ja es vienu spēli nedēļā, tad tā viena spēle visu nedēļu jāgaida, tu nospēlē slikti, nevar sagaidīt. Cits spēļu ritmus, jā. Jā, cits spēļu ritmus un grafiks, un dalīgi ir vajadzīgi, un vērtēja pozitīvi. Parunāsim nedaudz par Barons Latvijas dzelzceļu. Jums komandā sapulcināt diezgan pieredzējuši spēlētāji, bez tevis Kaspars Kambala, Gatis Jahovičs, bija Kristaps Valters, kurš devās prom. Starp citu, kā ir kopā spēlēti Kristaps? Viņš ir jau gana daudz spēlējis ārzemēs un atgriežos Latvijā. Labs saspēles vadītājs joprojām. Labi pārredz laukumu, varbūt pasāst par tām sajūtām, par ķīmiju tieši tev vai Kristapu laukumā esot. Spēlēt ar viņu ir forši, viennozīmīgi, un ne pirmo reizi ar viņu spēlēju, vēl spēlēju pirms tam izlasē, un zināju, kāds viņš ir. Vienmēr ir motivēts uzvarēt, gan treniņos, kurā vingrinājumā vienmēr viņš grib uzvarēt, un ja tu esi viņa komandā, tad viņš tev atbalsta un pastāsta, kas jādara labāk, ko slikti. Bet jā, labs spēlētājs, laba pieredze, spēlējis augstos līmeņos, augstu līmeņu klubos. Tāds neko slikts nevar pateikt. Zem grozes Kaspars Kambala. Daudz gadīja, ka Kaspars dos lielu pienesumu komandai. Varbūt nav tās bijušas tās iespējas, ja, kā līdzi teica cerēja, bet tomēr Kaspars domāja tev savu darbu. Tomēr savu darbu dara, jā, tieši tā. Kaspars Kambalas mums ir atbildīgs pa grozes apakšiem, var tā teikt. Kristaps bija saspēle un vadīja mums to spēli.
tas pats Gats Jahovičs labi spēlē aizsardzībā un ļoti svarīgs spēlētājs mūsu komandā. Un tā tā komanda labi, man liekas, varētu spēlēt daudz un uzvarēt daudz komandas. Vasarā, kad pievienojies Baronam, bija iespējas spēlēt ārzemēs? Vai joprojām tāds ir? Un ko parāds tos līgums ar šo klubu? Kādas ir tās opcijas? Nu, man ir atvērtais līgums kā ar opcijām, ja, kā es varu, ja man ir kāds cits piedāvājums, es varu arī doties. Un, kāds ir bija tāds? Vasar. Vai vasarā bija iespēja arī nokļūt kādā citā komandā? Bija interesi no kādiem klubiem? Jā, bija interesi no citiem klubiem, bet gan finansiāli dēļ vai kā citiem esmu dēļ, es to līgumus neparakstīju. Kristaps Valters bija izteicies, ka viņš Latvijā paliks līdz gadu mijai, kā zināms, viņš jau ir Turcijā. Kā ar tevi? Tu joprojām gaidi vai tu par to nedomā un koncentrējies pašlaik Barons dzelzceļu spēlēm? Vai joprojām ar vienu acērnes skatās, kas notiek aiz robežām? Vienā brīdī, nu, pats koncentrējos darbam Baronā, bet, protams, arī uzmet aci. Nu, man tad ir kāds cits piedāvājums, kad to aptvert. Un izdomāt, kurš piedāvājums ir labāks. Jā. Bet paliksi līdz gadu mijai Latvijā vai februārim, tā tu neesi sev nospraudis tādu mērķi? Nē, tādu es neesmu. Tikpat labi varam sagaidīt tevi arī play-offos, tāda iespēja pastāvēt. Jā, protams. Līgums ir noslēgts sezonas beigām, ar savu veidu opcijām. Vēl viena tēma, kas skar tevi, nu, diemžēl nepatīkami traumas, nu, sportisti nelabprāt tām runā, bet tevi gana daudz tāds bijuši. Man liekas, ka tu ar Gati Jahoviču esat, ja tā var teikt, rekordisti šajā amplūā, ja. Kas ir varbūt tās biežākās, ja, kas ir tev skārušas? Nu, droši vien kaut kāds pirkstu lūzumi, ja man liekas, un ceļi, un vēl kaut kas varbūt tu var atcerēties un uzskaitīt, ja tā var teikt. Jā, nu, bijušas, jā, lielākās traumas, kas man bijuši, ir celes, kas bijušas neīstā laikā, neīstā vecumā. Un tas bija vissmagākās traumas, jā, un tad ir bijuši, jā, bija kaulu lūzumi. Nu, tā parastās traumas, kā arī gan īstīgi pēc izmežģītām potītēm un citām lietām. Traumas diezgan tev karjerā, var tā teikt, maisījuši. Nu, ilgu laiku tu esi no viņām atgājis gaiši šai rehabilitācijai cauri. Nu, tas arī kaut kādā veidā droši vien tev liedzis kaut kādā brīdī attīstīties. Nu, tu nespēlē, tev no praksē un tas ietekmē. Tieši tajā vecumā, kad man bija jāspēlē, jāmācās spēlēt praktizēt basketbolu laukumā. Ne? Tajā laikā bija, man bija traumas, man bija vienā gadā trīs ceļgaļa operācijas. Jā, vienā gadā. Tas nozīmē, ka es nevarēju spēlēt kaut kādas divas gadus, es reāli, nu, reāli nespēlēju. Tā kā divas gadus es zaudēju no savas karjeras. Jā. Bet nu, es pateicīgs tiem, kuri man palīdzēja uz kājām un var turpināt spēlēt vēl tagad. Atgriešanās noteikti grūti pēc šādām, nu, smagām traumām. Tas ir ļoti grūti, tas ir gan fiziski grūti, tas ir gan emocionāli un psiholoģiski ļoti grūti, jā. Runājot par taviem klubiem, kur esi pabijis, nu, Lietuva, Turcija, Itālija, Ungārija, kuru no šiem laikiem tu var izcelt? Kurš klubs tev palīdz atmiņā ārpus Latvijas? Es gribētu uzteikt divus klubus. Viens bija, protams, pats pirmais Benetons. Tas bija pirmais gads, profesionālais gads. Labas atmiņas no turienes. Lieliskas personības komandā, gan menedžmenti. Un mēs bijām arī Itālijas čempioni. Un tiešām tas gads man ļoti patika. Otrs klubs, ko es gribētu uzteikt, ir Salonika Olai, Ungāri. Tur man bija arī labas atmiņas, tāpēc, ka es tur labi spēlēju. Klubam labi gāja un organizācija man arī ļoti patika un tur vērtēja pozitīvi. Sezona Turcijā. Sezona Turcijā. Līga, laba komanda. Tur bija pavisam savā, tur bija sarežģīti, tāpēc ka klubs bija pēdējā vietā, pēdējā vai pirmspēdējā vietā un klubam darīja visu, lai paliktu pirmajā līgā. Parakstīja man, lai es varētu palīdzēt, bet īstenībā es tur laukumā īsti netiku. Un no tā jāgas arī nekāds nebija, un tur bija baigās priedze un depresijas. Un tur
bija citas problēmas. Bet, nu, droši vien pieļauju, ka varētu tomēr atgriezties Eiropā. Ja ne šogad, nākamgad. Tāds būtu tavs mērķis. Nu, protams, jā, spēlēt, cik vien varējuši ilgi un labā līmenī tas ir svarīgs. Pats svarīgākais spēlēt labā līmenī. Nākamgad Rīgā ir Eiropas čempionāts. Ja mēs runājam izlases kontekstā, kādām emocijām tu raugies gan uz šo turnīru, gan uz atgriešanos izlasē. Un kāda tev komunikācija ar Ainaru Bagātski izlases treneri bijusi līdz šim, vai viņš uztur kontaktus? Un, nu, protams, visu jums jāteikt kandidātu sarakstā, kurš tiks publicēts, bet tu, nu, jebkurš droši vien gribētu mājās uzspēlēt. Tad gan mājās Eiropas čempionāte, tad tiešām es piekrītu, varētu spēlēt jebkurš, gribētu jebkurš, bet jā, tā kā tu saki, jātiek tev izlases kandidātos, un lai tiktu, tev jāspēlē labi, jāpierāda sevi, kā tu vari tur spēlēt, un tad jau arī jāskaita un jāgaida. Komunikācija ar Ainaru Bagātski, kad šajos gados nav bijuši īpaši nekādi. Tā kā redzēsim, galvenais spēlēt šo sezonu, nospēlēt labi, un tad redzēsim. Kas varbūt pamainījies izlases sniegumā pēdējos gados? Seko līdz izlasēji? Protams, es sekoju katru vasaru. Patīk, ka spēlē jauni spēlētāji, ka spēlē labi. Es domāju, ka agresīvi, dīri, agresīvi un labiem metieniem. Man, ja gudīgi, man patīk, ka viņi spēlē. Man ļoti bija žēl, ka toreiz Eiropas čempionātā mēs zaudējām tiem Beļģiem. Kad pirms spēles man jau bija tāda slikta priekšnojauta, kaut kas nebūs labi. Un tad no paša spēles sākuma tā spēle neaizgāja. Tad man bija ļoti žēli, ka čaļi bija pelnījuši tik tālāk. Un tāds sports. Tāpēc man no kļūdām mācās. Un cerēsim, ka cerēsim, ka būs labāk un spēlēs tālāk un būs panākums. 8. decembrī ar citu izlozi tieši. Vīriem, nu, svarīgi arī kādu pretinieku mums būs, zinām, ka ir Igoni jau mūsu grupā, bet nu, ja tev būtu tāda iespēja, nezinu, izvēlēties, kur komandu gribētu redzēt vēl mūsu apakšgrupā, pret ko gribētu uzspēlēt varbūt? Ir kāds, kas tev palīdz atmiņā, kuram tu gribi, teiksim, atriepties? Ar vien saka, atriebība nav labākais veids. Nav labākais veids, bet tikai tad man ir jāpadomā, kas ir kādā komandu varētu spēlēt. Bet tie pašie bēļi ir tikuši. Ja bēļi tikuši, jā. Nepateikšu. Tad tiepties pret Beļģiju par to. Ir iespēja, ka mēs varam dabūt Lietuvu. Lietuvu? Jā, bet, nu, protams, izlauzi to parādīs. Lietuva ir ļoti stipra komanda, jā. Un. Bet Lietuva, es domāju, ka nebūtu labākais variants. Tāpēc, ka Lietuva ļoti blākā, es domāju, ka lietuvieši paši būs atbraukuši uz to spēli daudz. Un, mēs tur jādomā. Labi, par basketbolu bišķīt varbūt beigsim. Brīvais laiks un izklaides, kā tu Kārnis Kalvē atpūšās Latvijā, ko viņš dar brīvā laikā? Un cik daudz ir brīvā laika vispār? Nu, brīvā laika man ļoti maz ir, tikai pats pašām divu treniņu dienā, plus es vēl studēju, un mājās ir ģimene ar bērnu, un tā kā laika ļoti maz, bet, nu, ja brīvs laiks, tad, protams, es pavadu ar ģimeni. Tas ir, par Rīgu pastaigāt ar bērnu, pa parku vai kādā īpašā dienā svētkos, teiksim, kad bija 8. novembris, protams, mēs gājām uz to lāpu gājienu un tā, parasti mēs atpūšamies šādi. Vasarā, protams, ir vairāk brīvāk laika, tad mēs mājās, dažreiz ar draugiem mēs braucam makšķerēt, pat ļoti patīk makšķerēt, hobijs. Un jā, tā. Spinningošana? Visu, no krasta? No krasta spinningošana, jā, man patīk. Šogad tikai iesāku spinningu, pirms tam mēs makšķēju parasto, jā, makšķēju. Patīk, ka šogad es iesāku spinningu, patīk, padevās. Un skatos jau nākotnē vasarā, jau jāpērk kādi jaunas spinningu lietas un jādodās makšķēvien. Ezeri, upes? Latvijā. Upes ezeri. Ir kaut kāda konkrēta vieta, kur Ernests dodas? Nu, tā kā es pats no Ikšķeles rajona, Ugras rajona, tad tur vai Daugava, tad tur ir šādi tās ezeri, ir savas vietas. Skaidrs, es jau teikšu paldies, ka tu atradi laiku atnākt, lai veicās tev komandai. Novēlēšu tev veiksmi šo sezonu Latvijā, ja tu brauc projām, tad lai tev veicās ārzemēs. Sakosim līdz tev un
no savas puses novēlēšu arī iekļūt izlases sastāvā. Es domāju, ka šito noteikti vēlētos. Uzspēlēt savās mājās skatītāju priekšā, kas gan var būt labāks. Paldies jums. Paldies.